Rudens mēnešos laiks paliek arvien vēsāks un dienas arvien īsākas. Cilvēki sāk kurināt krāsniņas, kamīnus un vairāk dedzina svecis. Ziemas mēneši ir tie, kad biežāk izceļas ugunsgrēki. Tam iemesli var būt dažādi – neuzmanīga rīcība ar uguni, pārslodze elektroiekārtās un citi. Visvairāk jau ugunsgrēki izceļās dažādās ražošanas iestādēs arī kokapstrādēs, kur teiksim, tas ugunsbīstamība ir daudz augstāka. Jo teiksim, šādās teiksim, tieši iestādēs domēs visbiežāk tie ir elektroinstalāciju bojājumi, pārslodzes, tās ir neatļautas darbības ar uguni, jo principā atklāt uguni iestādē drīkst. Tikai ar vadītāju rakstveidu atļauju. Ja tādas nav, tad, teiksim, ja mēs aizdedzinām to pašu svecīti, tas ir savā ziņā pārkāpums, kas var novest pie ugunsgrēka. Iestādēs un uzņēmumos reizi gadā ir jāveic ugunsdrošības apmācības, kurā cilvēkiem tiek izskaidrots, kā rīkoties paaugstinātas ugunsbīstamības situācijās, kā arī praktiskā daļa. Mums nav bijis par laimi nekādu šādu gadījumu, un es ļoti ceru, ka arī turpmāk nebūs, jo attiecībā, kā mums instruktāžā stāstīja par iespējamiem aizdegšanās iemesliem birojēkās, ja, ka tas varētu būt kaut kādu iekārtu, elektroiekārtu pārslodzes, ja, mums tās elektroiekārtas, kuras mēs lietojam, ir pietiekami aizsargātas, mums drošinātāji arī reāli nostrādā tad, kad ir kaut tas ir izmēģināts, ka ir kaut kādas pārslodzes. Pat apmācības notikušas Madonas novada pašvaldībā. Lai gan pašvaldības izpilddirektors apmācībās piedalās jau vairākus gadus, atzīst, ka ir svarīgi atsvaidzināt gan teorētiskās, gan praktiskās zināšanas. Tīri praktiski pamēģināt darboties ar organizēšamiem aparātiem, ar kuriem es pieņemu, ka lielākai daļai nav dzīvē iznācis saskarties. Ja, un varbūt, lai gan viņš ir maksimāli vienkārši izgatavots, lai viņu varētu rīkoties, tomēr ir labāk, ja tu esi kādreiz pamēģinājis, kā viņš uzvedās un nebaidītos to aparātu ņemt rokās, tad, ja pienāk tā reize, kad viņš tiešām ir reāli vajadzīgs. Nelielu ugunsgrēku var lokalizēt samazinot skābekļa piekļuvi ugunsgrēka vietai ar biezu auduma gabalu, segu, žaketi, jaku vai kādu citu auduma gabalu, kas ir pie rokas. Svarīgi, lai tas nebūtu sintētisks. Iestādēs ir jābūt pieejamiem ugunsdzēsības aparātiem, taču arī to darbības laiks nav mūžīgs. Viens aparāts 6 kg pietiek līdz 15-20 sekundžu dzēšanai. Un ja mēs dzēšam ar šo aparātu un pēc tam ugunsgrēks joprojām nav lokalizēts, tad mums ir nekavējoties jāevakuējas un jāizsauc valsts ugunsdzēsības klāpšanas dienests pa telefonu 112 un jāgaida viņa ierašanās. Jo, tiksim, ja mēs saviem spēkiem netiekam, galā tad uzreiz ir jāizsauc ugunsdzēsēji. Iestāžu darbinieku pienākums ir zināt, kur darba vietā novietoti ugunsdzēšamie aparāti, lai vajadzības gadījumā tos ātri atrastu.